Re, viss ēters ir te! Krievijas armija šodien turpināja apšaudīt Ukrainas pilsētas, apšaudīt arī Nikopoli, kas atrodas pāri upē pretī Zaporižas atomelektrostacijai. Bet Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un operators Ingus Graudiņš strādāja Harkivas apgabala Balaklijā, kurā Ukrainas karogs pēc pusgadu ilgās okupācijas tika pacelts pagājušajā nedēļā. Vietējie, atminoties okupācijas laiku, stāst arī par aizturēšanām un spīdzināšanām. Turpinājumā kolēģu sagatavotā reportāža. Pēc nesenajiem lietiem Harkivas apgabala ielējas no rīta auftot saulei piepilda biezi miglas vāli. Daudzviet joprojām redzam postījumu pēc Krievijas karaspēka okupācijas. Tagad liela daļa Harkivas apgabala atbrīvota pēc šī mēneša straujās Ukrainas bruņoto spēku pretuzbrukuma ofensīvas. Vietām ceļmalās joprojām stāv iznīcināta bruņu tehnika. Ar Krievijas karaspēka vienību simbolizējošo Z burtu sāniem ceļmalā mētājs oranžs žigulis. Ierodamies Balaklijā, kas bija pirmā nozīmīgā pilsēta, ka Ukrainas bruņotie spēki atbrīvoja nesenajā ofensīvā, paceļot Ukrainas karogu pilsētas centrā un pie Ukraiņu dzejnieka Tarasa Sevčenko pieminekļa. Pilsētas iedzīvotāji stāv rindā pēc mobilo telefonu SIM kartēm. Šis Ukraiņu mobilo sakaru operators deokupētajā teritorijā tās izdala par brīvu, sācis atjaunot torņu darbību. Mums jau bija pieredze ar sakaru atjaunošanu Kijevas apgabalā, Irpiņā, Bučā, Bordjankā. Tur aptuveni 70% iedzīvotāju, kas tur bija palikuši kauju laukā, Krievijas karavīri bija vai nu telefonus nozaguši vai atņēmuši SIM kartes. Šeit esošie saka, ka ar atvieglojumu sagaidīja Ukrainas karavīru ierašanos. Tagad, piemēram, gaida, kad izmaksās pensijas. Ukrainas valdība solījusi, ka izmaksās uzreiz par visiem mēnešiem, kas pavadīta okupācijā. Pagaidām gan vēl citas problēmas. Mums visi bankomāti sadauzīti. Elektrības, ūdens nav. Ja nav elektrības, nav ne sakaru, ne interneta. Galvenā problēma – elektrība. Parādīsies ūdens, elektrība, tad jau kaut kā. Elektrības līnijas cietušas nesenajās kaujās. Tā tiek atjaunotas arī mobilo sakaru pilnvērtīga darbība. Tā kā pilsētā elektrības joprojām nav, cilvēki, vairāki simti cilvēku, katru dienu savus telefonus nes uzlādēt šeit. Dīzeļģeneratora pastāvīgā Dunoņā telefonu lādēšanu organizē Aleksejs no 8 rītā līdz 6 vakarā. Tā kā telefonu daudz, lai nodrošinātu, ka telefons tiešām atgriežas īstenā īpašnieka rokās, viņa sistēma, īpašniekam ierodoties tālrunim pakaļ, pareizi jānosauc pirmie pāris kontakti, kas saglabāti telefonu grāmatā. Un cilvēku šeit nāk daudz. Dienā kāda 600 telefoni. Tas neskaitot lukturīšus, powerbankas, portatīvos lādētājus un visu citu. Kamēr telefonu lādējas, cilvēki var atpūsties turpat esošajā parkā. Es telefonu lādēju kādas 2 stundas, ik pār dienas, atkarībā cik izmantoju. Kamēr lādējas, pastaigājos, gaidu. Laiciņš ir labs un nešauj, tādēļ pastaigājamies, elpojam svaigu gaisu. Netālu šis ir augstākais punkts pilsētā, no kuras paveras ainavisks skats uz ieleju, kas iekārtojusies gar Balakliju. Šeit pastāvīgi nāk cilvēki, kas iegrimuši sarunās ar tālruņiem pie auss. Šeit ir zona, tāpēc arī te braucam. Mēs paši te atbraucām pie bērniem uz dzīvokli, uzbraucām augšā ar mašīnu un tagad gribu bērniem piezvanīt. Jo šeit ir zona, no citurienes piezvanīt nevaram, jo nav zonas. Un vienmēr jādomā, kur uzlādēt telefonu. Tur strādā ģeneratori, tur lādējam. Mēs vispār maz zvanām, tikai galīgas nepieciešamības gadījumā. Pilsētas centrā atvesta humānā palīdzība, pārtika, brīvprātīgie izdala ēdienu un gatavo plovu. Bet pēc pilsētas atbrīvošanas gaismā nāk arī noziegumi, par kuriem apsūdzēta pēdējos mēnešos šeit bijusī Krievijas armija. Cilvēki tika ieslodzīti un arī spīdzināti vietējā policijas iecirkņa telpās. Spīdzināšana savukārt notika šajā te pagraba telpās. Vietējā policijas iecirknī šie ir pagrabi, kuros Krievijas karavīri spīdzinājuši vietējos iedzīvotājus, te jau strādājuši ukraiņu kriminologi, lai apkopotu pierādījumus.
Šīs ir ieslodzījuma kameras. Daudzi te tika turēti. Piemēram, Aleksejs par to, ka viņam mājās atrasts Ukrainas karogs, bet Artjoms par to, ka pie viņa atrada brāļa fotogrāfiju Ukrainas armijas uniformā. Kamerās saspiefti paredzēta diviem, bet lika vairākus cilvēkus. Gulējām šeit, pēdējā laikā vairāk es, jo, ja cilvēks bija smagi piekauts, tad viņu likām apakšējā lāvā. Te uz grīdas vēl parasti divi gulēja, un šeit šādi vēl trīs. Es sākumā gulēju šajā vietā, ar galvu šeit, kājas uz durvīm. Kādreiz ievietojos. Tad te gulēja ar galvu šeit, kājām zem lāvas, un te vēl divi ielīda. Apgaismojumu šeit ierīkoja tikai nedēļu pirms atbrīvošanas. Arī citās nesen atbrīvotajās teritorijās atraftas līdzīgas Krievijas ierīkotas ieslodzījuma vietas ir liecības arī par citiem noziegumiem kā slepkavības, par kurām liecina masu apbedījumi. Šīs vietas ir tikai nesen atbrīvotas, un patiesais pastrādāto noziegumu apmērs vēl tikai sāk atklāties. Gins Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Balaklijas, Harkivas apgabalā, Ukrainā.